Re, viss ēters ir te! Pārliecinoši lielākā daļa Latvijas iedzīvotāju, 87%, inflācijas ietekmē ir mainījuši savus paradumus. Visbiežāk tie saistīti ar iepirkšanos un atsevišķu darbu veikšanu saviem spēkiem, nevēršoties pie pakalpojumu sniedzēju. Par šīm pārmaiņām liecina Svedbanka Finanšu institūta veiktais pētījums. Un, lai uzrunātu vairāk, kā cenu kāpums ir mainījis cilvēku tēriņus, arī rīcība ar naudu, uz sarunu mēs esam aicinājuši institūta eksperte Vīgu Kropu. Labrīt! Labrīt! Īsumā par inflāciju kopumā, kas, kā mēs zinām, liek mainīt paradumus un citādāk raudzīties vispār uz to, ko mēs veikalos redzam uz cenu zīmēm un tā tālāk. Par ko vien liecina tas, ka 87%, es saprotu, gatavi mainīt, varbūt negluži jau ir mainījuši, no Latvijas iedzīvotājiem savus paradumus, tā ir tāda tiešām visaptveroša finanšu stresa situācija? Es to skaidrotu ar to, ka inflācija pēc savas būtības ar tādu apmēru, kādu mēs viņu piedzīvojam šobrīd, skar principā te ikvienu. Vienalga, vai tu esi augstu ienākumu saņēmējs vai gluži pretēji zemāk ienākumu saņēmējs, nu, paradumus ir jāmaina un arī maina principā nu, visi, kā mēs redzam arī pēc pētījuma 9 no 10, ja, tikai katrs desmitais iedzīvotājs spēja atbildēt, ka nu, nē, šī situācija manu ikdienu nekādu nemaina. Runājot par finanšu stresu, pirms mirklīšu mēs stāstījām par to, ka eiro vērtība pret dolāru ir nu, jau praktiski viens pret vienu sasniegusi ļoti liels eiro vērtības kritums. Kā tas mūs katru ietekmē ikdienā? Es teiktu, ka ikdienā nu, mēs to, protams, redzam kā ekonomiskajos procesos, ja, bet tas kaut kādā ziņā es pieļauju ietekmē tieši otrādi ceļošanas apmērs un teiksim, to vēlmi ceļot, jo mēs arī redzam, ka Eiropa sāk palikt pievilcīgākā Amerikas Savienoto valstu iedzīvotājiem un tie tēriņi vismaz tādās nu, otras puses palielinās. Tad kaut kāda savu veida balanss tur varbūt arī veidojas? Nu, vismaz tādā izklaides jomā un atpūtas ziņā iespējams, jā. Savukārt ar importu, nu, tas, protams, ir tas ir pretējā virzienā. Par šīm pārmaiņām vēl pie pētījuma atgriežoties runājam, cik apjomīgām pārmaiņām tad iedzīvotāji ir gatavi. Nu, viena lieta, protams, ka varbūt ar auto braucot, nu, tur pedāles pietīs mazāk vai kā, bet liešu tikpat, cik jālē. Nu, piemēram, es fantazēju. Bet cik ir tā krasa tā rīcība, uz ko cilvēki ir tiešām gatavi? Nu, tas, ko mēs redzējām savā pētījumā, ka pamatā iedzīvotāji ir gatavi ja, un arī veic pārmaiņas tieši tādās iepirkšanās paradumos. Ja, tie ir lielākā sfēra, kurā tad maiņas ir piedzīvojuši. Tad lielākoties skatās un iegādājas preces ar atlaidēm, ja, akciju un atlaižu laikā. Tas ir ārkārtīgi pievilcīgs instruments šobrīd iedzīvotājiem. To atbild gandrīz 2/3 no iedzīvotājiem. Tad nākamā stratēģija, ko jau piekop iedzīvotāji, ir pāreja uz lētāku zīmolu precēm. Tātad, ja es līdz šim varbūt biju ieradis iet uz vienu veikalu tipu, tad es ļoti labprāt šobrīd jau katrs trešais iedzīvotājs ir gatavs mainīt savus paradumus un iet arī uz lētāk zīmola veikaliem, kā tādiem, kas piedāvā zemākas cenas preces. Tad, protams, arī nu, šī pasti ēšana ārpus mājas un restorāna un maltīšu piegāda. Arī tur katrs trešais atzīmē, kad aizvien biežāk gatavoju mājās un neizmantoju šādu tipu pakalpojumus. Un kas ir interesanti, kad ne tikai tās iepirkšanās paradumi mainās, bet drusciņi arī mainās tas, ko mēs katrs esam gatavs paveikt. Ja? Kad katrs trešais arī gandrīz atbild, kad kaut kādus noteiktus darbiņus ir gatavs veikt pats mājas labiekārtošanai, mazdārziņu iekopšanai, kaut kādus remonta darbus. Labāk izdarīšu pats, nekā samaksāšu tam, kas to varētu izdarīt. Te noteikti ir atkarīgs no tā, cik kvalificēts ir šis darbs. Jā, un par prasmēm arī, par pilnīgi prasmēm. Noteikti. Bet citādi man šķiet, ka tas vienmēr tāds balanss ir bijis, cik es esmu gatavs ieguldīt laika vai cik naudas. Cilvēkiem, jā. Kuriem ir vairāk naudas, varbūt trūkst vairāk laika, savukārt šajā situācijā. Nu, es atļaujos minēt, var kausi, ir tā, ka varbūt naudas kļūst mazāk priekš šādiem darbiem, bet laika jau vairāk nekļūst. Laika vairāk nekļūst, bet es pieļauju, ka tas, tā laika vērtība mana tomēr arī ir nu, tā kā citā vērtē. Tas mans laiks arī, nu, tā kā es saprotu, ka būs tā vērts varbūt. Ja? Nevis iešu strādāšu, bet varbūt, kad arī izdarīšu pats kaut kādu darbu un tajā laikā arī finansiāli iegūšu. Vēl mazliet par iepirkšanos runājot, vai pētījumā parādījās arī, vai cilvēki jau ir gatavi vai plāno varbūt atteikties no kādām preču grupām?
Visbiežāk atteikšanās ir, kā jau es minēju, par tām maltītēm, ja, bet par preču grupām mūsu iepriekšējais pētījums arī liecina, ka nu, vairāk, protams, no tādām skaistumkopšanas, no tādas, es pat neteiktu, ka preču grupa, bet vairāk no pakalpojumiem ir gatavi atteikties kaut kādas atvaļinājumas samazināt. Ja, bija ziņa par to arī, kad daļa iedzīvotāji savus atvaļinājumu plānus absolūti ir nu, pārskatījuši ja, un tālāk ceļojuma vietā vai nu nedosies nekur vai apceļos tepat vienu Latviju. Tā kā es domāju, nu, ka tās drīzāk ir tādas, kas nav pirmās nepieciešamības preces, uz tām visbiežāk arī ir tendence taupīt. Viena lieta preču grupas, no kā atsakās, otra lieta preču grupas, ko varbūt uzkrāj. Vai arī Jā. Par šo ir runa? Tādi ilgtermiņa produkti, par kuriem, nu, varbūt domājot, ka nākotnē tie maksās vēl dārgāk, ielikšu. Ieliekamajā jau tagad vairāk. Jā, tur ir divas stratēģijas, es teiktu tā, ko iedzīvotāji piekop. Numur viens ir uzkrāt tiešām preču rezervis ar domu, ka tās maksās tūdaļ jau pārskatāmā nākotnē dārgāk. Nu, tad es šobrīd sapērku vairumā, kaut kur noglabāju, un tad vismaz iegūstu. To atbild 27% iedzīvotāji. Tas kaut kādā ziņā varētu arī izskaidrot to, kāpēc reizēm veikalu plauktos parādās iztrūkums kaut kādām noteiktām precēm. Tātad, nu, acīm redzot tās prognozes par tās pieejamību vai cenu, palielinājumu mainīgas bijušas. Un otra stratēģija savukārt ir par lielākiem pirkumiem. Katrs ceturtais pasaka, ka šobrīd drīzāk atceļ lielāku pirkumu veikšanu, jo nu, to vienkārši vairs nevar atļauties vai uzskata, ka tā prece vienkārši ir pārāk dārga šobrīd. Tas nav priekš manis. Bet savukārt ir arī pretēji tendence novērot, kad nu, gandrīz 7% iedzīvotāji saka tieši otrādi. Es pērku šobrīd ar domu, ka tas nākotnē būs vēl dārgāks, nu, tad es nopērku šobrīd. Kādas ir starp citu ekonomistu prognozes? Būs vēl dārgākas? Nu, ekonomisti prognozēja, ka inflācija šobrīd nav sasniegusi savu maksimumu. Tās prognozes ir dažādas, kad nu, uz novembra mēnesi varētu būt, kad norimsies un tad būs sasniegusi maksimumu. Bet tas nenozīmē, ka pēc tam inflācija vairs nebūs. Viņa vairs neturpinās kāpt. Ja? Bet nu, es domāju, ka šis gads mums pilnīgi noteikti visiem ir ļoti izaicinošā zīmē. Un tāpēc tas, ko mēs aicinām arī no Svedbanka Finanšu institūta, puses, zinām, ka apkuras sezona nav aiz kalniem, tas vien pāris mēnešu jautājums, vai ne? Un tāpēc ir ārkārtīgi svarīgi jau laikus tam sagatavoties iespēju robežās. Tiem, kam ir, tiem ir jāuzkrāja rezerves un jāgatavojas laikus, jo zinām, ka vasara ir pateicīgākais laiks, komunālo maksājumu ziņā mazāk noslogots, papildus ienākumu gūšanas ziņā lielākas iespējas, bet savukārt tiem, kam tas vairs nav iespējams, budžets ir reducēts līdz nulles robežai, ja vairs ietaupīt nav ko, papildus darbu nav iespējams. Ideoloģija un doma ir kā skaidra, bet nu, pāris mēnešus jūs sakāt ir atlikuši, kā tad tur iekrāt ietaupīt? Šo tad, lieku daļu vienkārši citā zeķinē, citā aploksnē, kā mēs to saucam, bez maz vai ar apkuras apzīmējumu. Neaizskaramā. Neaizskaramā, tieši tā neaizskaramā, kas man tūdaļ, es zinu pilnīgi noteikti, tūdaļ būs izmantojama. Jo skaidrs, ka no vienas puses, protams, valdība ir apsolījusi arī atbalstu un pabalsts kompensācijas lielajiem apkuras reķiniem, bet nu, tikai uz to paļauties būtu pirmkārt bezatbildīgi. Bezatbildīgi pilnīgi noteikti, un tas, es teiktu, uz to jāpaļaujas tām iedzīvotāju grupām, kuras jau pieminēju, kam nav iespējas papildus pelnīt un kam šobrīd jau ir ļoti izaicinoši tikt galā ar cenu kāpumu. Šīs iedzīvotāju grupas auditoriju valsts un pašvaldību atbalstam. Pārējiem tomēr ir jāsaprot, ka caur budžetu plānošanu saulēcīgu, prātīgu rīcību ar savu naudu ir jāspēj tikt galā. Protams, ka tas mums visiem būs grūti. Par to, vai šī krāšana kā paradums ir attīstījies un vai pašlaik ir aktuāls arī bankām ir savi dati, cik pašlaik Latvijā to bieži cilvēki spēj darīt un dara? Jā, gadu no gada mēs veicam arī pētījumu, sabiedrisku pētījumu par to, cik daudz Latvijas iedzīvotāji uzkrāj, un es teiktu, ka gadu no gada mums ir aizvien labāka aina vērojama, aizvien vairāk ir tādu iedzīvotāju, kas uzkrājumus sāk veikt, bet protams, kad mums ir jāskatās, cik lieli ir tie uzkrājumi. Ja mēs sākam ar mazumiņu, kas ir ļoti labi, ko jūs jau minējāt, paradumu izkopšana krāšanā ir ārkārtīgi svarīgs moments tieši. Jā, dzīst gan, ka diemžēl inflācijas rezultātā tā uzkrājuma vērtība rūk. Jā, bet tajā pat laikā nu, uzkrājuma vērtība, vismaz drošības spilvena galvenā funkcija nav tavu ienākumu palielināšana. Tas ir ātri un viegli pieejams finansējums, ko tu paņem pats no sevis. Kā es saku, pašam no sevis vienmēr ir visātrāk un vislētāk aizņemties tieši krīzes brīžos. Drošības spilvenam ir pilnīgi cita funkcija. Tā ir drošība, nevis finanšu līdzekļu vēl kaut kāda veida pelnīšana vai palielināšana. Tam jau ir citi instrumenti.
tiek paredzēta. Ātrākais un pieejamākais kredīts un vērtēšanas komisija arī diezgan ātri var uzrunāt. Jā, un procents neprasa, vai ne?